Ko mūsu šodien vaiktā? Ceturtā daļa. Nē, man jāpaliek šeit. Nu, tātad mēs Ruskuji mēģināsim to paiktot. Tā, es visus video filmēšu, tā spēlpardzē tikai priekš filmēšanas. Mēs varam pacīnīties brusku to ornamentā. Un es, ko es daru? Ā, nē, es daru iegu. Ā, man patīk laizīt zobenu. Ā, mēs drāžu to zobenu. Jau, nu, es to liksu YouTube, labu vārdus nedrīkst. Runāt. Savāk, var pat arestēt. Vai arī tavus vecākus? Porna, grib! Jā, šādāv, es gribu, lai man arestēt. Sāku, es gribu, lai tu atiec arestēt, un tad es arī vislielāko prieku tiks arestēt. Sapratī? Tad es arī vislielāko prieku arestēt. Sapratī? Ho! Šatpīt! Pavīdīsies! Vēl tādēļ vēl un tālīt. Ja mēs atklāsim skolu, kopā ar maniem draugiem Aleksandru un Mārci. Kas tikko, kur Mārcis ir? Ho, šoks. Torna, bļēt, tu kretīji. Kāpēc tu mani esi ieroģis? Ko domājies? Ej, tu šādo, kāpēc man cita arā ieroģis? Gribas tev zobs izdevīt dūru? Kā tu to izdarīsi? Būt šitā! Izinām to, jo sensē būt rīku. Man patīk! Oj! Sāpējā! Torna, kāpēc tu man bels? Man sāp! Tev taču... Yes! Yes! Uzvarēja Shadows! Un mūs arī tā vienkārši bildīte. Ko varam nopirkt? Nezinu, pastāv. Kur? Tu esi atlačītās vidus. Vai tev vienu rūdzi? Nevar, es nevaru iesmūčīties. Ne, man nestrādā nekad. Man arī šitāds konta, ka tev arī šitiem šitāds. Noši. Cīnī. Mēs zemais mais. Jūs vēl, ka to vēl ir. Uzliksim pauzīt, paēdīsim mēs ar čipsiņus. Vēl tev vēl nauda ir? Es viņam nopirku. Spēli? Nē, es nopirku visu nopirku cilvēks, bet apēdā atskāt ar brusku. Zināt, ka 12. klasē meitinē sāksam kupi. Šī to video klipu neliksim, vai ne? Nu, te ir Lambard bijuši, vai ne? Nu, dažreiz var palabākos jau, bet vairāk jau nedrīksim. Kāpēc Sai šajā spēlē ir trešais ierocis, un šis nebā ļoti labs reālajā dzīvē? Aiziet, sit jau! Ņinta sit! Bet Shadow zācīt pretī! Ai, Shadowam dzīvība! Ai, Ninja sit pa mūs! Sveiks, Nikola! Čau, Nikolav. Atnāc arī mūsu draugs Nikolavs. Šodien mēs filmējam Shadow Fight priekš YouTube kanālam. Manam YouTube kanālam, kur tu saukos, ko esi vienkārši. Jūs jau zināt, manā pirmajā video vai otrajā. Man nepatīk tas ninja sword. Tedi, vai ne? Oh my god!
Dumplings noskatīšu tā. Ko vēl? Ko tu saka? What? Es nesapratu. What? O, māceklis, kā esi? Nē, šitas ir Ninja Zero, šim ir tikai māceklis. Vai arī šitas ir sīvieta, nevar saprast. Vai ne? Vispār viņam jā, nav krūtis. Tas ir tas ar puises. Tātad mūsu YouTube kanālam, šis ir ceturtais video manam YouTube kanālam. Davai, ar mobi zenu viss šeit pats nofilmēs. Mums jau stāstīja otrajā video klukā. Tagad atnāca papildus skatītāja Rūta no manas klases ir Ilūīze. No blakas klases. Ilūīze! Alter, stops! Jā, paskatās, nu Rūta gribēja teikt, viņa pati kādēja. Viņš, projām no pirmās klases, uz stundās zinā, nemācās. Viņam ir trīs. Ja kāds cilvēks citu par stūbeni, viņš grib apslēpt to, ka pats ir kāds. Īstnībā jau viņa trīnie. Aha, tā nav. Viņš pirmajā klasē bija gudrākais, otrajā gandrīz trešajā, gandrīz un ceturtajā palika par kārtīgu pamuļķi. Un viņš draudzējas ar vienu baumizi no mūsu klases. Netici viņai, viņai ir dauna. Tiešām, tu draudzējies ar baumizi. A kā? Kā tu savu ar baumizi? Kurš tev ir baumizi? Kas ir baumizi? Kas ir baumizi? Kas ir baumizi? Kas ir baumizi? Ar bašam arī. A manā tēta mašīna maksā 25 tūkstošus. Ka brīvā man jau domā. Man tēta maksā 30. Manā tēta mašīna. Es zinu, ko? Jau knapi samaksīja viens, ka ir viens cents. Paldies, labi, ka man bija viens cents. Dabūjām 340 naudiņas. Es esmu sūds. Ko? Es esmu sūds? Nevis tu, bet naudas. Tāpēc ir maz naudas. Uzlabojies. A reālajā dzīvē 1200 ir daudz. What the fuck? Kādas tev guņas ir? Kas ir pa dimantiņiem? Es zinu, kāds pēdējās. Tam, ne. Tam, tam, tam. Šis tev viss krūtākais. Es zinu. Jā, klāda vārdu. Tikai es nezinu, kā ielādēt šītu. Tu neši kā ielādēt šis svīgu. Kā? Nevar. Znači, tas pat es YouTube ir... Znači, ieras pārni. Help! Load! Kā? Help! Load! Vēlreiz how to load cheat. Jā. How to load šodā vajadīvi cheat? Jā. Es zinu, kā ielādēju Minecraft cheat. Es zinu, kā to blokšīs, kur zinu. Es man zinu, kā datorā ir YouTube, ir video, kur kā nošķīdē Minecraft, piemēram, tu datorā čatā, ja? Uzraksti kaut kādas kodus, ja to nošķītojas. Var viegli man... Tagad tu priekšanā video? Jā. Nē. Nē, nefilmē. Žiško nefilmē. Vai ne? Uztēries Rūta. Nē. Mēs tikai Rūta apmuļķojam, bet sapratumēm, ka melos ir slikti. Rūta ir apmuļķojam. Ziniet, ko? Viņa ziniet, ko stāstīja pirmajā klasē Rūta, kad viņai mājās nav interneta, ka viņai vispār māja maksāja tikai 100 eiro. Tik māja? Jā! Mūsu māja maksāja 1200. Mūsu? Mūsu māja ir paštaisīta. A mūsu māja maksāja 2000. A mums? Dzīvoklis viens. Māja ir... Māja bija bangordēta. Es esmu būtu mājās. Kur mēs esam Jūrmalā maksās kopumā viss kopā 60 tūkstoši. Un mums pietiks naudas. Mums ir jau seifs, kurā ir daudzās. Viņš ir pirms
Es atceros, kad mēs trešās klases beigās runājām ar tevi, Mārcija, ka pirmajā raundā tu uzvari, otrajā raundā pretnieks sadusmojas, un trešajā raundā viņš novierinās, un tu viņu uzvari. Atceries? Un šis ir trešais? Jā. Es saprotu, es vienreiz uzvarēju un viņš. Ārā! Nevar zināt. Nu jā, vispār jā. Jo viņš... Jā, māte, mans ir diezgan stiprs. Ļoti! Viņš daudz strīpas, māte. Jā, Madmans ir prieks, un šitas te sensē būvi, zin ko? Bija video, kur bija rādīts... Ļoti spīcu! Bija video, kur bija rādīts, ka sensē būvi atsevišķi Madmanam mācis un mācis sā kaujas trikus. Kur tas bija? Nezinu, zingāšu uzrakstu šādēļ faids. Mini movies, un tad man parādījās. Nu ir rakstīts. Have to. Es neesmu uz katru biju rakstīt, bet es nozīmē, kā uzvarēt Madmanu ar uzzīmēt viņu noslēpumu. How to win Madman with his secret, ja? O, pirmais rounds perfecto! Perfect! Pamēģināsim dabūt arī otru roundu tādu pašu. Perfect! Nebūs viņš bez nīgams, bez Madman. Sekila, blē! Par netrāk! Blē! Sekila, blē, pēc! Sekila, blē, pēc! Spēlēt, kā uzlomājies? Pasaki miljonus vārdus katru dienu, klamu vārdus. Es vairāk nelamāšos, ja tu man iedos pamaiņāt izcīnīt. Aha, tu teici, davai nelamājies, pēc divām minūtēm jau nolamājies. Tā, es nelamāšos, apsolies. Notika tā! Nolamāties, ka man šonadēļ nebūs. Tā, visu notika. Aziet, sīkriņām. Sīt pa zobiem. Pirmā pīna to viņam ar šito te un izšķaidu zobu. Vai jā, liekas to pīmpi jā, tas ir grūti, tas ir grūti. Tas ir, zini kā? Jā, iesīt pa bērnu, noņem visas dzīvības. Jā, ziniet ko? Viena spēle zona brusotās pīmpi reakšana. Pīmpi? Neviens tik neskatās. Jūs! Tagad tu ir mēs beigsim video. Tagad šodien mēs beidzam mūsu video uz redzēšanos. Tikai es paga. A jūs zināt, kas noteikti apgrēja to kaut kopā džemijam uzreiz? Tad uzreiz visi līmeņi apgrēja tos, ja? Tad tikai tas noteikti tas līmeņi apgrēja tos. Uzredzēšanos. Mēs bijām. Bye, bye. Beidz.